februāris, mēs braucam uz Kuldī. Kristiāna arī lielā diena šoziem, beidzot varēs. Pagājušajiem vēl laikam Latvijas čempi noskrēja, kad bronzas dabūja laikam, ja? Bet tas bija U16 vecuma grupa, tagad mēs braucam uz U18, pirmais gads. Kristiānam rīt 1000, jā. Nu, paskatīsimies, kas sanāks. Plāns ir, vai izdosies realizēt, vai neizdosies, nezinu, to jau laiks rādīs. Nu? Latvijas ābolītas iepirkām, jā. Es jau prasu, ka mēs jau tik īsts un nesmuks tās ābeles. Viņš saka, man jau ābeli nevajag smukumu, man vajag, lai ābolītas ražo. Viņš saka, mazdārziņos uztais smukas ābeles, kurām neviena ābolītā. Un pēc finišējas rezultātu 2 minūtes
4 komandas 13. Kā būs vasarā? Pa to redzēs. Jā, labi.